Re! Viss ēters ir te! Kurš būs jaunais valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektors, jautājums vēl ir bez atbildes. Par politiķu līdz šim biežāk minēto nopietnāko kandidāti Ingu Koļegovu šaubas radījusi viņas iesniegtā amatpersonas deklarācija. Tās patiesums tā arī palicis vēl līdz galam neizpētīts. Taču, ka vide vadītājiem jābūt bez aizdomēnas, vismaz vārdos, to atzīst visi. Vairāk stāsta Audita Krenberga. Kopš valsts ieņēmumu dienestu pameta tā iepriekšējā vadītāja Ināra Pētersone, nav pagājis vēl pat mēnesis. Tomēr nākamais vidu ģenerāldirektors tiek meklēts ārkārtīgā steigā. Šķiet politiķi par tempu uztraucas lielākā mērā nekā tad, ja būtu jāveido jauna valdība. Pēc pirmā konkursa, kas bija sabiedrības acīm necaurskatāms, tika ziņots, ka rezultāti nav. Tad finanšu ministrs Danis Rēznieces uzrunātā ierēdna Inga Koļegova piekrita, ka varētu uzņemties vidu vadību. Viņa līdz šim ir vadījusi valsts vides dienestu. Sabiedrība par atklātību dēlna min vairākus iemeslus šaubām, gan par slēpto izvēles procesu, gan Koļegovas atbilstību. Nerodās arī tāda pārliecība, kad viņas līdzinējā darbība ilustrētu tādas spilgtas reformas. Dēlna norāda, ka Koļegovas līdzinējā darbā saskata ieilgušu Gudrona dīķu problēmas risinājumu, nespēja novērst piesārņojuma draudus Šlokienbekas dzirnava ezerā un naftas smaku mangaļos. Bet amatpersonas deklarācija radot aizdomas, piemēram, pērn Koļegova sev un brālim piedrošā koka palešu ražošanas uzņēmumā Sijā Paloks dividendēs saņēmusi 320 tūkstošus eiro un tieši tādu pašu summu atdāvinājusi brālim un citam viņa uzņēmumam Cons Construction. Līdzīgi dāvinājumi vai aizdevumi veikt arī citos gados. Šāds dāvinājums samazina iespēju izsakot šīs naudas izlietojumam. Un tas galvenais jautājums ir, kāpēc viņi vispār veic šādu dāvinājumu. Ja cilvēkam ir visas tiesības uzņēmējdarbībā, vienalga vai tas ir izpildu institūcijā vai kā kapitāla daļu turētājiem, gūt šādus ienākumus, jautājums ir, kas notiek ar viņiem tālāk. Tam, ka šaubas par vidu ģenerāldirektora amata pretendentes nodokļu nomaksu ir jānovērš, piekrīt arī premjers. Ja tur būtu kaut mazākā nelikumība un ja tur arī kaut kas būs, tad, protams, ka šāds kandidāts arī nevar būt. Tā kā es domāju, ka to jebkurš varēs pārbaudīt un viss dabiski, kad ja tā ir kaut kāda bijusi schēma vai nelikumība, nu, protams, ka nevar vadīt vidu, bet, nu, šādas informācijas nav arī no tiesību sargājušiem orgāniem. Politiķi sola kandidāta vēl tikšot vērtētā arī tiekoties klātienē. Gribētos cilvēciski viņu redzēt, ieskatīties acīs, dzirdēt viņas vīziju attīstību un par šo konkrēto redzējumu. Dzirdējām no Mūrnieces kundzes, viņa teica, ka viņa gribot ieskatīties šai kandidātei acīs, bet vai jūs esat tikai ieskatījušies acīs vai jūs esat arī pārbaudījuši, vai viss ir izdarīts likumīgi vai tas ir droši? Es esmu pārbaudījis, var būt droši, tas ir pirmkārt, otrkārt, nu, ne tikai ieskatījos acīs, bet arī zinu visas darbības, kādas ir bijušas, bet tāpēc, kad acīs ieskatīties gan mūrnieces, gan viss pārējie, protams, varēs. Latvijas televīzijai zināms, ka informācija par Koļegovas atbilstību amatām valdībai esot pieejama visai plašā spektrā, taiskaitā arī no valsts drošības iestādēm. Un tomēr šeit valsts ieņēmumu dienestā mums apstiprināja, ka Koļegovas deklarācijā pausto ziņu patiesumu tā arī neviens līdz šim vēl nav pārbaudījis. Tātad pārbaudot amatpersonu deklarāciju, to nevar konstatēt vai veikt nodokļu nomaksu, to var konstatē tikai un vienīgi veicot nodokļu kontroles pasākums, tad tas jau būs audits. Bet tas vēl nav darīts? Tas nav darīts. Vai jūs to darīsiet? Šādu informāciju mēs nevaram sniegt. Pēc neoficiālām ziņām par savu varbūtējo jauno priekšnieci vidi pats pēc savas iniciatīvas auditu veikšot tikai tad, ja saņems tādu uzdevumu no finanšu ministrs. Bet tāds līdz šim nav saņemts. Tikmēr pati Koļegova telefona sarunā ar Latvijas televīziju vairāk kārt uzsver. Nauda dāvināta brālim jau uzņēmumā strādājot vienīgi viņš. Tāpēc bijis tikai godīgi brālim nopelnīto atdot. Par to ir samaksāti visi nodokļi. Tas viss ir pilnīgi likumīgi. Un man šķiet, ka tas ir gan godprātīgi, gan arī taisnīgi. Jo es jau neesmu tur pielikusi pirkstu šajā te naudas
nopelnīšanā. Ja mēs būtu gribējuši kaut ko krāpties vai kaut kā slēpt, tad es taču varēju neuzrādīt to, ka es esmu tā darījusi. Vai jūs esat arī gatava, ja Vits veiktu nodokļu auditu jūsu uzņēmumā? Bet pasargās, protams. Mēs esam rīkojušies gan likumīgi, gan arī tikumīgi. Viņa pati tikai laika trūkuma dēļ nesot vēl oficiāli izņēmusi savu vārdu no uzņēmuma līdzīpašniekiem, ko sola drīz izdarīt. Audita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.